Sveicināti, darbie Latvijas Tautas kanāla skatītāji! Šobrīd esam tiešraidē, atrodamies pie ministru kabineta. Ir 22. augusts, pulkstens 10 ar dažām minūtēm. Un cīņa vēl nav galā, un mēs kā Latvijas Tautas kanāls un daži cilvēki šodien ir ieradušies, lai turpinātu paust savu attieksmi, proti pret Stambulas konvenciju un par to, ka vara tomēr ir jādod cilvēkiem rokās pašai tautai, un tautai jābūt ir gatavai to paņemt un, protams, ar to arī strādāt. Šodien neredzam šeit suverēno varu. Nezinu, kas ir pa iemeslu, bet suverēnās varas šodien šeit nav, bet Latvijas Tautas kanāls šeit ir. Un tas ir, protams, principu jautājums, un kā gan varētu būt savādāk. Bet šodien es redzu pazīstami cilvēki, aiziesim aprunāties ar Ivaru Redisonu, kurš arī ir atnācis šodien. Pajautāsim, kādēļ viņš šodien ir šeit. Pēc tam arī pieiesim klāt aprunāties ar Sigurdu, kas viņam ir sakāms. Arī Iveta Vilsone ir atnākusi, un vēl daži cilvēki atbraukšu no Latvijas. Un tad mēs dosimies visticamāk tālāk, bet par to mazliet vēlāk. Sveiks! Labdien! Jā, darbie skatītāji, Ivars Redisons, viens arī no viesiem dzīvēs sarunās bijis, jūs viņu ļoti labi zinat. Kādēļ mēs šodien tevi šeit redzam? Kas tevi pamudināja atnākt? Šodien ir runa par ģimenes likumu, par Stambulas konvenciju. Un pat Centrālā vēlēšanu komisija ir vēlreiz izsniegusi, reģistrējusi parakstīšanai ģimenes likumu, nostiprināt Satversmē bērna tiesības, ģimenes tiesības. Un tādēļ es ierados šeit, pirmkārt satikt cilvēku, kuriem tā lieta interesē, un otrais pateikt, nekļūdīties. Tad līdz šim nav izdevies parakstīt tautas likumu tādēļ, ka aģitē uz parakstu vākšanu. Tā nav parakstu vākšana, tas ir tautas likums, grozījums Satversmē pamats. Un tad galvenokārt jākoncentrējās nevis to ķeksīt elektroniski, bet parakstīt uz papīra. Uz papīra parakstīt var visās pašvaldībās, tur gan jāskatās, dažās ir jāmaksā, citās atbrīvots, bet vēl visi vecie un slimie var uzaicināt apliecinātāju uz mājām, parakstīt papīra formātā. Tad šī ļoti svarīga lieta, jūs parakstat paši savu tautas likumu. Nevis parakstu vākšana, kaut kāda petīcija, vai nekā lūksaties kaut ko darīt. Un par to šodien es gribēju parunāt tiem, kas atnāks, jo kopumā ir jāveido, te vairākas grupas ir dažādas likumus caur Centrālo vēlēšanu komisiju virzījuši, tad ir jāparunā. Tad pirmām kārtām jāatcer 12. gada grozījumi, kas uzlika milzīgus šķēršļus. Un pamata šķērslis ir tas, tā ir nepatiesība, ka it kā esot pacelts parakstu skaits. Skaits nav pacelts, kā bija 1/10 daļa, apmēram 150 000, tas ir palicis, bet atcēla valsts atbalsta likumdevējam. Latvijā ir 2 likumdevēji. Likumdevējs tauta un likumdevējs Saeima. Un tad, ja ir ierosināts likums, Centrālā vēlēšana komisija izsludinājusi parakstīšanai likumu, tad visam valsts aparātam, visam budžetam būtu jāatbalsta likumdevējs tauta. Šajā gadījumā, 12. gadā to noņēma nost, un tas ir jāatjauno. Ko tu vari teikt par to, ka likumdevēja varu ik pa laikam uzņemās ministru kabinets? Kas man šķiet ir ļoti nepareizi. Tu nosauc 2 likumdevējus, bet ministru kabinets starp viņiem taču nebija. Ministru kabinets nekad nav bijis likumdevējs, jo, redziet, daudzi nesaprot, kāpēc Latvijā, tagad arī veidos valdību, un tad tur viens sauc tādus kandidātus, otrs sauc tādus. Redziet, Latvija ir unikāla, mēs esam vienīgā valsts Eiropā, kurā Satversmes konstrukcija paredz, ka tiešām ik viens cilvēks, ik viena ģimene ir lēmējs, un tas izpaužas tā, vara pieder
man, Kasparam, ikvienam no jums ir piedara vara, bet katru dienu jūs nevarat no tiem dokumentiem ņemties. Jums ir priekšstāvs Saeimā. Un tātad tavam vietniekam arī jābūt lielai varai. Un līdz ar to mums Latvijas parlaments ir vienīgais Eiropā, kur ir parlamentam tik milzīga vara, lemj visu, pilnīgi visu lemj. Un attiecīgi, tad tur ir krāpnieki, viņi izdomājuši, sakombinēt tur visādas koalīcijas. Tātad koalīcijas ir aizliegtas, tātad Satversmes un vēlēšanu likums 22. gada aizliedz jebkādas koalīcijas, jebkādas padomes, jebkādas tirgošanās. Tātad ir jātiem no 22. gada vēlēšanu likums. Pirms gada, veselu gadu vāc caur Centrālo vēlēšanas komisiju pārakstus par ģimenes definīcijas nostiprināšanu Satversmē. Viņi savāca apmēram 59 000. Tātad tu norādi uz to, ka vairāk akcents jāliek ir uz parakstīšanos klātienē ar savu roku, nevis ķeksīšu. Jo ķeksīši, tavuprāt, mēdz kaut kur pazust, ja? Ne tikai pazust. Redziet, kas pa lietu. Tad, kad jūs elektroniski nospiežat taustiņu, tas nepaliek atmiņā. Bet tad, kad ir uz paraksta, tas, uz papīra, tas paliek jums. Un vēlreiz, tātad te aizgāja tāda sacensība. Kas vairāk savāks paraksts? Mana balsone, kas būtībā ir pat tukšo, tas ir lūgumraksts deputātiem. Vai jūs parakstat paši savu likumu? Un tad šīs būtības skaidrošanas vietā aizgāja tāds sacensība, kurš būs smukāks. Arī noteikti jāparaksta ir uz papīra. Tas ies lēnāk, elektroniski arī vajag. Vai skaits būtu. Bet pēc iespējas ir jāsauc sevišķi tiem, kas nelieto internetu, tad vai kaimiņi, draugi aiznes uz pašvaldību pieteikumu, lai atbrauc pie jums uz mājām. Un tad tur ir vairāk šobrīd likumu Centrālajā vēlēšana komisijā reģistrēt. Tajā skaitā atcelt 12. gada grozījumus. Cilvēki, paši var iet iekšā, un kas arī jāizdara, jāizpēt, jāizlas un jāiepazīstās. Paldies tev par sarunu, ka tu esi šodien šeit un arī iestājies par ģimenēm. Mēs ar tev pavisam drīz tiksimies vienā, sauksim viņu pa konferences vai viedo tikšanos. Latvijas Tautas kanāla skatītājiem tā mazliet intrigai. Bet mēs esam apņēmīgi noskaņoti tomēr būt saimnieks savā zemē, vai ne? Saimnieks rodās no tā, ka katrs pats sevi atzīst mantinieku, pieņem mantojumu sev un sāka to rīkoties. Uzņemties atbildību arī. Jā, diemžēl tā ir atbildība. Tāpēc ļoti daudzi šobrīd negrib, jo tas uzreiz, ja tu esi saimnieks, vai ne, tevi jāatbild. Jā, un tad nevar bezatbildīgi. Tas uzliek pienākums. Paldies tev liels! Jā, atbildība tieši tā. Jāuzņemās ir atbildība par saviem vārdiem, par saviem darbiem, par savu rīcību. Tieši tādēļ jau arī gan Saeima, gan ministru kabinetā ļoti centīgi izvairās no šī vārda un atbildības pieņemšanas. Pajautāsim Sigurdam, ar kādu mērķi viņš šodien ir atnācis, jo es redzu viņam rokās arī, es nezinu, kas viņam tos plakātus taisa, bet es zinu, ka Sigurds ļoti labi ieguldās šajā visā. No kurienes finansējums plakātiem? Finansējums slepeni avoti Zakardonam. Skaidrs. Bet pārsvarā rietumvirzienā. Kas tevi šeit Latvijas tauta mācamies no žīdiem, noziegumiem pret tautu nav noilguma. Jā. Bet drīkst drusciņ tā liriskāk, ja? Tu esi biedrs mākslinieks. Tu māki dziedāt. Es arī pacentīšos padziedāt. Mauku mājā luk tur spīd, hei, rumpi, pumpi, jāieskrien uz īsu brīd, trādi, rallallā. Tātad, jums abiem diviem pagriezties pa labi, taisni iekšā un uzdot konkrēti vienu jautājumu. Jūs, MKisti, kas jums labāk? Kas tautai labāk? Kārtīga mauka vai politiski prostitūta? Ot sakama to. Tālāk es klausos tavs jautājums.
jautājumi beidzās. Nu labi, lai tev piepalīdzētu. Bija doma, ka... Sigurd, jā. Es saprotu, jā, tu esi ļoti kaislīgs un kā saka, tevi satrauc šīs tēma. Tieši tā. Man cits jautājums, tavuprāt. Tu gan vārdā nenosauci, un tomēr mēs runājam par bijušo iekšlietu ministrijas parlamentāro sekretāru, tagadējo labklājības ministri, kas varētu būt ministru prezidente. Jā. Saki, tad, kad viņa bija joprojām augstos amatos pirms tam, šī kārtas netika izspēlēta. Šobrīd viņa izvilk ārā viņas pagātni un ko viņa ar to grib vispār pateikt? Īstenībā šausmīgi tas viss ir. Ļoti vienkārši. Kā jau kārtīgā spēlē, arī politika ir liela spēle, kur spēlē uz augstām likmēm, bet pēc mūsu saimnieku norādījumu. Šitas te viss ir pakazuha vienā vārdā, lai novērstu uzmanību no kaut kā nopietnāk. Konkrēti no kā, es pat nepateikšu. Stambulas konvencija, tur jau pazibēja kaut kur 2008. gads, kaut ko, un tagad vajag to lietu it kā izdarīt līdz galam. Nerunāsim par Stambulas konvenciju. Tas ir noziegums pret tautu. Tu zini, šodien nākot uz šejienu, es gandrīz kā jaunkundze izvēlās kleitu, es paskatījos savā banneru galerijā un izvilku šo, jo Stambulas konvencijas pieņemšana ir noziegums pret tautu, pret Latvijas tautu. Un noziegumam pret tautu nav un nevar būt noilguma. Tāpēc es kā kārtīgs žīdu skolnieks saku, mācamies no žīdiem. Un tas nav tāda, kas saka, tāda divdomība vai kas, tā ir mana dziļākā pārliecība. Mācamies no gudriem cilvēkiem un paši tapsim gudrāki. Šodien pārsvarā es atnācu tāpēc, ka bija paredzēts, ka šeit būs Sijā Stjepaņenkas pasākums, bet tā kā viņa nav, un viņi man te arī netraucē, es atļaušos atgādināt vienu lietu, jo es esmu tehnokrāts un es operēju ar faktiem, dokumentiem un reālām lietām. Tātad velkam reālu lietu. Šī ir avīze, konkrēti nākotnes vārdā. Šī ir pēdējā avīze, ko izdeva Rīgas bērnu tiesību aizsardzības centrs. Kāpēc viņu vajadzēja likvidēt? Atkal politiskās spēles, jo šī centra vadītājs bija sociāldemokrāts Jānis Gulbs, kuri nobalsoja par šī te lēmumu pieņemšanu. Būtiskākais. Pārējos es jums nerādīšu, man tur vienu vajadzēs drāzt 26. datumā, tas vēl priekšā. Izlasi skaļi. Lūdzu, izlasi. Jā, Vjačeslavs Stepaņenko, Latvija pirmajā LPP, LC. Jā. Tieši tā, veci. Un tad, kad es viņu te redzēju, viņš nodeva pēc idejas Rīgas bērnus, viņš nodeva Latvijas bērnus. Un tad, kad es redzēju, ka viņš te turās pie Latvijas karoga, mani sāka vilkt uz vardarbību. Bet es esmu trenēts šajos jautājumos, es saņēmu sevi rokās, un palīdzēju šoreiz. Paldies, Sigurd. Paldies, ka tu esi un pārstāv savas tiesības un iestājies arī par tautu. Ne tikai savas tiesības, pārsvarā par mūsu bērniem. Kas mēs te esam, jā, tur viens otrs un tā. Nu, cik mums? Es negribu teikt tā viena kāja kapā. Nē, kamēr man būs spēka, es līdīšu uz bankomātu un noņemšu pēdējo centu no savas pensijas. Un balstīšu savu ģimeni, savus bērnus. Lai visiem tā būtu. Vai tā būs mūsu bērniem tādas iespējas? Es dziļi šaubos. Pilnīgi iespējams, ka viņi vienkārši dzīvos no kaut kādiem pabalstiem vai kaut ko tam līdzīgi. Ja mēs neko nedarīsim. Savā laikā, kad nomira mans politiskais guru Veltstānti, kad pusgadu es staigāju apkārt kā apmācu un nevarēju saprast. Es sapratu, ka ir kaut kāda misija, ka man ir jādara, bet kas konkrēti kas? Un pusgadu laikā man nāca apskaidrība. Ir vienkārši jāmodina tauta, jāskolo tautā, jāvelk sev līdzi. Jo kopš 1991. gada masons Andris Piebalgs
ir grāvis Latvijas izglītības sistēmu, jo marionešu valstī nav vajadzīgi izglītot tautu. Ir vajadzīgi, ne gluži vergi, dzimt cilvēki, sauc kā grib. Darba spēks, lētais, piedāvā. Izturību tev. Dosimies parunāt ar... Front, no pasarānt, patriomu erte! Pazies, svešvalodā sarunā ārprāts. Ļoti īsais piebilstamais man ir. Tu tieši grobi piebilst gribi. Kā tev vārdā? Tu atcerēšies Karalt. Prostitūcija tas ir veids, kā izdzīvot. Mautība tas pasaules uzskats. Atšķirība. Sapratu, jā. Redziet, cik izzinoši. Iveta Vilsoni satikām iepriekšējo reizi. Viņa arī šodien šeit ir. Kā viņai iepriekšējā tiešraidē minēja, ka viņa ilgi nekur nav gājusi, bet šis jautājums viņai ir dziļi personīgi satraucošs. Un tu šodien esi šeit, mēs arī šodien šeit esam. Jā. Principā es uzskatu par tādu principu jautājumu. Man liekas, tas ir pēdējais bastions latviešiem, Latvijai vispār. Es domāju, ka pat jauns mērs un sērga nebūs tik apdraudoši. To mēs jau mākam pārvarēt. Nekā tieši šis, jo viņš ir fundamentāli ieliek bērnu, jauniešu apziņā pilnīgi citu pasaules konceptu. Un tas ir apdraudējums, šis koncepts. Es uzskatu, tas ir neatgriezeniski. Ja latvieši tagad, kā Latvijas iedzīvotāji, pirmkārt, ir jābūt vienotiem. Vispār man nepatīk šis dalījums, kad ir kaut kādi, mums ir divas nometnes. Latvijā nav nekāds divas nometnes, šeit dzīvo cilvēki. Un tie visi cilvēki ir gadu desmitiem ilgstoši saistīti ar Latviju, un liela daļa viņi ir paaudzē saistīti ar Latviju. Un viss šī naidošana, viss šā karogu būšana, tas viss ir viens projekts, tas ir viena projekta ietvaros, vienkārši ar dažādiem ruļļiem brauc pāri, kuram var pārbraukt caur kaut kādu nacionālo sanaidošanu, kuram var pārbraukt caur naudu, kaut kādiem labumiem, īpašumiem, darbiem, darba iespējām un tam līdzīgām lietām, kuram var pārbraukt ar vienkārši ar fizioloģiskas atmiņas atsišanu, es nezinu, absolūta degradācija. Es uzskatu, ka ir jāstāv pret to, bet godīgi sakot, man nav cerības, ka mūsu valdība to neakceptēs šo konvenciju. Es domāju, ka to vai viņi akceptēs. Bet var taču mobilizēties pret to. Dzīvē taču var dzīvot savādāk. Ne tā kā, es vispār uzskatu, ka likums nav priekš tam, lai viņu izpildītu. Likums ir priekš tam, lai apzinātos, kā tevi grib izmantot, kā tev grib darīt pāri, kā tev grib ieslogot, ierobežot. Un kas tev ir jāgatavojas, kas tev ir jāmācās, kā tev ir jāprot pašam izdzīvot, atbildēt par savu dzīvi pašam, ikvienam. Un es šeit arī stāvu viena pati. Par sevi, par saviem uzskatiem, par savām pārliecībām. Un tam ir jābūt stingram. Pa daudz sateicu, ja? Evika Siliņa, tā, kur bijusi iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāra, tā, kuras šobrīd labklājības ministre, tālāk viņu virza uz ministru prezidents amatu. Tagad publiski mazgā no augšas līdz lejai, te var iedziļināties vai neiedziļināties kaut kādos dzeltenumos par jaunības kļūdām vai kaut ko citu. To mēs neapspriedīsim. Pūst, spēcīgi pūst, vai ne? Nevis pūst, bet pūdē. Es uzskatu, ka tā ir apzināta arī tāda tendence visā Eiropā. Pat rietumu pasaulē, bet Eiropā īpaši ir absolūti nekompetenti, netikumīgi un visādi negatīvi tautu valdnieki. Tieši tāpēc, lai šī pārvalde būtu absolūti ietekmējama un nespējīga pastāvēt par savām valstīm, par saviem cilvēkiem, un viņiem arī nav tāds nemaz uzdevums. Viņi nemaz to negrasās darīt, viņiem ir kaut kādi pavisam savu plāni, nezinu tur kādi, bet tas man neinteresē. Tām nav nekāds nozīmes, kāda ir viņu plāni, tie nav saistīti ar tautām, ar valstīm un vispār ar cilvēkiem. Mēs patiesībā esam tā bišķi nokavējuši. Eiropā ir daudz priekšā, tur jau daudzus gadu desmitus, pāris gadus desmitus vismaz ir tādi absolūti nekompetenti un jancīgi cilvēki pie varas. Vismaz kaut kas labs, ne? Mēs esam konservatīvi, bet šito vajag izmantot. Ja mēs esam konservatīvi, tad turamies par tām konservatīvām vērtībām.
Un viņas pat tur nav nekāds politisks, viņas vienkārši bioloģisks. Tas ir tik primitīvi. Kurš to nesaprot? Man izbrīna, kāpēc Latvijā cilvēki ir tik pasīvi. Tas ir vienkārši apdraud dzīvību, reāli apdraud viņu dzīvību. Tāpat nav runa par biznesu, par darbu. Tā jau ir, ziniet, jau vispār 5. jautājums šajā lietā. Cepās tikai par kaut kādām naudām, ja? Bet latviešiem baigi, vai viņiem rūp, kāpēc valdībā kāds tur vairāk saņēmis kaut ko nosedz. Dabļā, viņas, ejiet jūs zogat, nemākat, tad klusējiet. Ne par to ir stāsts. Tie, kas ir pie varas, tie vienmēr ir zaks. Un tas nav, es par to nesaucu par zakšanu, tas ir viņu biznesu. Tā tas vienmēr bijis ir. Vienkārši taisam savu biznesu. Tāds, kāds mums ir vajadzīgs, mums vajag kooperēties savā starpā. Un pirmais jau vienkārši elementārs, to, ko es, piemēram, sev uzlieku par obligātu pienākumu. Es pēc iespējas neiepērkos lielveikalos, pēc iespējas nepērku ārzemju preces, pēc iespējas pērku Latvijā ražotas preces. Pat, ja tas uzņēmums pieder kaut kādam, jau ir nopircis kāds ārzemnieks to uzņēmumu, vienalga tur strādā Latvijas cilvēki. Kaut kāds vismaz labums no tā viss ir. Jā, tas ir dārgāk, bet šito upuru, ko vēl? Kāpēc vajag uz barikādēm iet vai fronti taisīt? Ja var vienkārši bišķiņ vairāk padomāt, kā nopelnīt un kā palīdzēt saviem līdzcilvēkiem caur šo preču apmaiņu. Vienkārši sadarbība ar kooperāciju. Tā ir klasiska lieta, nav svarīgi, kāda ir valsts iekārta un vispār politiskā sistēma, tam nekāds nozīmes nav. To var darīt jebkurā sistēmā, jebkuros apstākļos. Mēs atgriežamies pie tā, ko tu sākumā teici, tā ir atbildības uzņemšanās. Un arī pirms tam Redisons Ivars norādīja tieši to pašu, ka ņemt varu savās rokās, tā ir pirmām kārtām atbildības uzņemšanās par sevi. Jā. Mēs esam pieraduši, ka mūsu vieta izdarīs, kāpēc mums nepienākās, mums jādod, celiet pensijas, celiet visu, bet paši mēs tā kā neko, ja? Šeit ir tā kļūda, ka cilvēki uzskata, ka politiska darbība tā ir iešana partijās un kaut kādās valdības. Absolūti nē. Partijas un valdības tās vienmēr būs mūsu opozīcija, tie būs tie, kas mūs centīsies turēt rāmjus, masu pārvaldes sistēmu un tam līdzīgi. Tur nav nekā slikta, tam ir jābūt. Jo, ja tā nebūs, tad mēs viens otru noskatīsim, apēdīsim un izvarosim. Nevajag arī būt tik labās domās par sevi, ka mēs, protams, bez rāmjiem dzīvot godprātīgi. Nē. Mēs to tad, kad mums brīvības iedod, tad mēs redzam, kā mēs tās brīvības izmantojam. Absolūti mēs to neprotam. Un vēl ir jautājums, vai brīvība ir kaut kas pozitīvs vai negatīvs. Vispār es uzskatu, ka jebkurai lietai ir divi gali, obligāti divi gali. Neviena lieta nav pozitīva. Nav tāda absolūta labuma un absolūta ļaunuma. Viss ir mūsu attieksme, mūsu izpratne un mūsu pašizpausme. Noteiktos apstākļos. Jebkādi. Pilnīgi. Paldies, ka tu esi šodien šeit. Es ar prieku un ar pārliecību. Paldies. Pagaid pieslēdzās Māris no malas. Tev būs jātur mikrofons tālāk, vienkārši jautājums Ivetei. Vai būs karš septembrī? Komentāros jautājums. Septembrī? Karš septembrī? Karš jau notiek. Vai tu domā Latvijā vai būs? Es jau ne. Ingunta, bet, dargais skatītāji, ja jūs paskatīsieties iepriekšējo tiešraidi, Iveta par šo jautājumu jau izteicās. Un jūs varat iet iekšā viņas profilā un izlasīt. Viņa ļoti smuki, argumentēti pamato šo lietu. Latvijas Tautas kanāls saka, ka vispār kara nebūs septembris rītā. Septembrī būs pārmaiņas. Septembrī, oktobrī, varbūt tās pat oktobrī drīzāk, jā. Bet tas nav saistīts ar Latviju, tas saistīts vispār ar notikumiem pasaulē. Un centrs, protams, notiek Ukrainā. Bet būs mēģinājumi mūs ievilkt tādā fiziskā karā, bet es domāju, ka nebūs. Domas, cilvēki. Man cits domas, kāds karš uz redzēšanos. Nav laika karot. Nav laika karot. Ir jāaudzina bērni, jāizglīto, viņi jāattīstās, jālasa grāmatas, jāklausās laba mūzika. Jāatbalsta vokālā akadēmija. Starp citu, šodien izlasīju no rīta nepatīkamu ziņu. Vokālā akadēmija, jūs labi zināt, Edgars Kramiņš ir šīs akadēmijas izveidotājs. Viņam kārtējo reizi ir atteikts Kultūra Kapitāla fonda finansējums Jāņa Zābera starptautiskā vokālistu konkursa organizēšanai. Un viņi aicina un lūdz uzņēmējus atsaukties, kas varētu pabalstīt viņus. Jo izrādās, ka kultūras ministrijai nav nepieciešama starptautiski vokāli konkursi, kas godinātu vienu no izcilākajiem latviešu dziedātājiem, Jāni Zāberu. Tā kā tiem, kam ir iespēja, varbūt kādu uzņēmēju vai kādi
cilvēki, tad sazinieties ar Edgaru vai ar Vokālu akadēmiju un parunājiet, kā jūs varat pabalstīt, atbalstīt viņus. Jo mums taču ir vajadzīga laba kultūra, patiesi izglītojuša kultūra, vai tikai surrogāts. Jā. Es domāju, mēs šodien tiešraidi beigsim. Dargie skatītāji, ar Māri dosimies visticamāk šobrīd uz Vecerīgu uztaisīt vienu sižetu, ja izdosies. Tādēļ es neteikšu tieši, ko mēs taisamies darīt, bet ja mums tas izdosies, tad mēs to parādīsim piektdien Lācītī. Līdz nākšai tiešraidei. Tiešraidi varētu būt mazliet ātrāk, jo mēs sestdien joprojām plānojam apbraukt Rīgas rajonus, lai satiktos ar jums. Šobrīd mēs vēl precizējam loģistiku un laikus, bet es domāju, ka šim iespējams būs atsevišķi tiešraidi vai kaut kāda video. Sekojot līdz Latvijas Tautas kanālam. Paldies visiem, kas skatījās. Uz tikšanos jau kādā no nākšiem tiešraidēm. Jā, un man vēl retorisks jautājums. Ko šorīt pie valdības mājas dara automašīna ar CD numuriem un Lielbritānijas karogu? Tas vienkārši tā jautājums, vai saimnieki nav atbraukuši nodot pavēles. Visu labu un līdz nākamajai tiešraidei.